Paprast, vai tā māja nav rekonstruēta vispār un nonest? Bet te taču vēl tā tas ir nonest. Tavas divas šita dzīvojāt? Jā. Es no mani no Rodomā atvedu. Мы его построили... А вы можете, извините, пожалуйста, вы можете выйти или к нам сюда? Нет, я не буду в таком виде вам давать эти, как говорится... Сейчас. Помолчи. Es skatos uz šito puisi un varēja būt manēja. Tavi bērni arī varēja būt. Es vienkārši paskatījos uz to māru. Cik labi te nav, vai ne? Jā. Un kā pelnījās, lai tiktu mājās? Man tagad, es tagad interesēju, vai kaut kas palicis no tās mājas, kur mēs reģistrējamies. Es savu vietu, man liekas, ka tā, kur mēs reģistrējamies, kad mums bija katru mēnesi jānāk atzīmējas.